Lai sekmīgi konkurētu turisma tirgū, klientiem jāpiedāvā daudzveidīgas izklaides iespējas, kas vienu otru papildina. Par to ir pārliecināti uzņēmēji, kas Valmieras pusē darbojas turisma jomā. Sadarbojoties pilsētas pašvaldībai, uzņēmēju un apkārtējo novadu pārstāvjiem, šobrīd uzsākts sekmīgs darbs, kas vilina aizvien vairāk ceļotājus apmeklēt Valmieras pusi. Valmierā turistus mēs šajā gadā vairāk aicinām ar gardēžu piedāvājumu, ar iespēju tātad īpaši aplūkot varbūt Valmieras vecpilsētu, par cik tā ir piedzīvojusi pēdējos gados būtiskas pārmaiņas, kļūst patiešām tīkama, baudāma. Ļoti sekmīgi turisma tirgu šobrīd iekaro Valmieras piedāvātās gardēžu turisma iespējas. Traktiera Liepziedze un Rozmarīna saimniece atzīst, ka cilvēki vienmēr vēlas saņemt kaut ko vairāk, nekā tikai aplūkot dabas objektus un vēsturiskas vietas. Vēdera prieka ir tieši tas, kas ceļotājus iepriecina. Varbūt tas gardēžu piedāvājums, kas tagad ir sācies, kur priekšgalā noteikti ir Valmiera muižas alus un arī mūsu uzņēmums. Un mums ir vēl brīvdabas picērija, kur ir vinkā un picas, un mēs redzam, ka cilvēki brauc pie mums. Nu, ka ļoti patīk. Viss, kas iet caur vēderu, tas cilvēkiem ļoti patīk. Un ja mēs caur to varētu sākt, tas būtu labi, bet ne tikai. Protams, arī sports un teātris, kas šobrīd ir pilnīgi tāds mūsu trumpis Valmierai. Traktieru īpašnieki ir pārliecinājušies, ka klientus sekmīgi piesaista piedāvājumi, kas tapuši kopīgi ar citiem turismu uzņēmumiem. Zanda Žentiņa atzīst, ka Valmieras pusē šajā nozarē strādājošie kļūst aizvien atvērtāk šāda veida sadarbībai. Mēs arī te paši ziemā sadarbojāmies ar režiem, arī apēst picu lētāk tie, kas lidoja vai akal otrādāk. Un tā nāca cilvēku un izmanto tās lietas, un jo atradīsim tādu interesantāku to piedāvājumu, domāju, ka cilvēki ņems to pretīm. Jā, To apliecina arī sporta rehabilitācijas centra pārstāve. Šādi piedāvājumi īpaši uzrunājo cilvēkus no Rīgas, kas uz Valmieru vēlas doties ne tikai noskatīties teātri izrādi vai izbaudīt spā procedūras. Ir ļoti labs produkts spā un teātris, kur brauc rīdzinieki, kas ir ļoti iemīļots. Brauc uz procedūrām, tad iet uz teātri, tad vakarā spirt, paliek šeit pa nakti un izbaudu visus mūsu piedāvājumus. Mums arī šobrīd ir produkts spā un golfs. Ko mēs esam sadarbībā ar avotiem izveidojuši, ka ļoti bieži ir tā, ka kungi atbrauc spēlēt golfu un dāmām nokodarītai pašā laikā. Tad mēs piedāvājam, ka kungi spēlē golfu un dāmas brauc pie mums spā. Jāmika daudz aktīvāk uzņēmēji uzsāka sadarboties kopš izveidota Valmieras un apkārtnes turisma veicināšanas konsultatīvā padome. Tās paspārnē šobrīd noris aktīvs darbs pie turpmākās turisma attīstības stratēģijas sagatavošanas. Mēs varam sākt plānot turisma jomu patiešām stratēģiski, visām pusēm sadarbojoties, un to jau esam uzsākuši kopīgi ar novadu pašvaldībām Kocēnu, Burtnieku un Beverīnas tiek izstrādāta turisma veicināšanas stratēģija. Šī brīža turisma piedāvājums ceļotājus uz Valmieru vilina visos gada laikos, tomēr daudz lielāks interesentu pieplūdums vienmēr ir vērojams vasarā. Tāpēc arī šogad 12. maijā tiks rīkots vasaras turisma sezonas atklāšanas pasākums ar laivu maršu, pābulu un gauju, kā arī gardēžu pikniku, kas šogad notiks Valmiermuižas parkā.